iesita ar sitienu. Bet tas liels. Šitas ar sitienu viņš vazājās un norāvās. Kā viņu var izslēgt? Dāmas un kungi, šodien būs īstā copes garša. Ar garšu. Vai, šitas ir pārkars. Šodienas stāsts būs par augsto kūpināšanu, kas ir niansētāk par karsto kūpināšanu, ko pārsvarā jau visi zina. Bet tā ideja ir tāda, ka es esmu ciemos pie savu kaimiņa Jānīša, kuram ir Jānīša kūpinātava. Viņš jau 10 gadus darbojās šajā sfērā, profesionāli un neprofesionāli, noteikti, kad ilgāk. Un mēs uzzināsim šodien par to, kā sagatavot zivi, gaļu un tā, lai šo te augsto kūpināšanu izveiktu. Mājas apstākļos vai kā pats. Un tad, protams, kad mēs pamēģināsim noķert to arī samu, lai mēs arī paši varētu nokūpināt augsti. Bet tas būs vēlāk. Tagad Jānīts stāst, ar ko tu sākt, ar ko vajadzētu ievērot, lai tiktu pie šāda te augstu kūpināt zivs filēs. Jā. Pirmais jau vajag ko kūpināt, protams, jā, bet tad, ja kad mums ir kas ir ko kūpināt, ko mēs darām ar to zivi, noteikti, ka nofilējam. Ar labi filējumu nazīti, šāda varētu izskatīties fileja. Viņa ir tāda, kādai viņai būtu jābūt. Gan no sama, gan no citām zivīm fileja ļoti labi, ja filējot dabūna ārā visas asaciņas, kurām zivīm kurš vēl izraust viņas ar plaķenītēm ārā vai kā, bet, viņi, teiksim, vai pareizi nofilējot, var pat ar nazīti tas izdodās. Te būs baigi plānā fileņi, tik tālu pat nevajag, bet, labi. Viss šis, kas paliks, tā būs ļoti laba sama zupa. Tā zupa būs tiešām taisnība. Labākā kāda var būt, man liekas. Es gan neesmu filēšanas čempions, tas nav mans secinājums, bet, Viens filētājs, viens ir kūpinātājs. Jā. Bet šeit nav liela bēda, ja kaut kas paliek klāt, jo tiešām sanāks vairāk zupas. Šito jau zupā jau var mazgāt. Jā, šito pirms var ielikt saldētavā, nomazgāt, un tā būs izcila zupa. Izcila sama zupa. Tas būs nākamajā sērijā. Nākamā sērijā būs zupu vārīšana un zupu restorāns. Nosvaram mums ir tātad 1,2 kg. 50 grami jūras sāls. 1 grams, 5 grami. Ir 50 grami, bišķi vairāk, 53 grami jūras sāls. Uz kilogramu varētu būt pusotra ēdamkarota. Tā, mājas apstākļos. Un te vēl pieberam klāt 25 gramus cukuru, tātad kaut kur pie 75 grami jāiet. Tas ir pēc izsaldēšanas to visu apkaisa. Sākumā gan svarīgi ir apakšā visu. Tas ir. To mīzes daļu arī vajag? Jā, drusku viss tur ir. Tad apkaisa. Tur vēl ir jāsajūt tas daudzums, cik vajag. Tā kā sanāk diezgan daudz, jo tas cukurs jau vēl iedod maz. Tā apmēram izskatās iesālīšanas process. Kad ir iegūta fileja,
nākošais solis, ka to filēju tomēr es sasaldēju, lai kā gribētos uzreiz svaigu lietot, tomēr tas tiem mazajai varbūtībai, ka tur varētu būt kaut kādas tur baktērijas, ne baktērijas, kaut kādas tur iedētas oliņas, kas tad tā saldēšana samazina to procentu vēl 10-kārtīgi, teiksim. Un tāpēc tā filēja tiek sasaldēta, protams, arī saldēšanas procesā kaut kas tur mainās ar ūdeņiem, tie ūdeņi, teiksim, labāk izdalās, atdalās. Un tātad, saldēt, protams, jo augstākā temperatūra, jo zemākā, teiksim tā. Un tas laiks, nedēļa, 2, var mazāk. Tātad nedēļu ir jātur tajā? Es pie tā pieturos, teiksim tā, jo, tomēr viņš kamēr izsals cauri, un lai viņš ir kaut kādu nedēļu, 10 dienas, jo es arī to pats esmu kaut kur lasījis, pētījis, jo augstā kūpināšana ir tāds man vairāk hobijs, profesionāls es esmu uz karsto. Tad ņemam ārā kaut kādu dienu, 2, kamēr tas viss atkūst. Šādā vasaras laikā, protams, tas ir jākausē arī kaut kur slēgtākā telpā vai kaut vai tajā pašā leduskapī pārliekot. Viņš varbūt ilgāk kusīs, bet visādas mušas un visādi citi briesmaņi netiks. Tas ir ļoti ātrs process vasarā. Vasarā neviens obula arī tā baigi netaisa. Un tad, kad ir atkusis, tad taisa sauso sālījumu. Sāls, cukurs parasti, jūras sāls. Mana teorija, ka tai zivī nedrīkst vairāk pa kaut kādu 40-50 gramiem sāls būt uz kilogramu zivs masas. Attiecīgi cukurs kaut kā 20 gramu varētu pusi no tā būt. Tas ir tāda pamat recepte, pie kā pieturās gan gaļas, gan zivī. Protams, jo zivs ir treknāka, jo to sāli var kaisīt drošāk, jo viņa tas treknāks neņem to sālījumu tā pretī kā liesāks, un ja ir tā liesāka zivs, tad tā ļoti uzmanīgi ar to sāli. Trekna skumbrija mums bija tā, tur nebija galīgi sāļa. Ja. Un pēc tam šis produkts ir jāvītina, jāapžāvē. Es viņu apvītinu, apžāvēju, un tad liekam augstajā kūpinātavā un kūpinam. Pēc tam arī glabāšana noteikti ir kaut kādā sausā leduskapī, noteikti ne polietilēna maisiņos, kur viņš var sākt ātri pelēt. Mājas apstākļos, protams, izmanto visādas mazās būdiņas un dūmu ģenerators. Man ir it kā jau gatava kūpinātava ar visu relēju, kas ieslēdz siltumu un temperatūru, bet temperatūras režīms ir 24 līdz 30 grādi varētu būt augstai kūpināšanai. Tur ir dažādi viedokļi. Tur arī viedokļi ir no 28 uz 30. Pie tā es pieturos. Ir arī, ka tur kaut kādas, tas vairāk gan kaut bija cūgaļai, ka viņi tur pat kūpina 20-24 grādos. Bet šobrīd 20-24 grādos baigi grūti, jo doma ģenerators dod karstumu un temperatūra sasniedz tos 30 grādus vienmēr. Un laiks tātad? Laiks, tas atkal ir no delikātuma. Ir viedokļi, ka pietiek tur ar stundām 2, ka tikai drusku to dūmu jūt. Ja grib ļoti skaistu brūnu, kā šis sama filēja, tad tur ir 6 stundas, 8 pat. Tas ir, cik kurš grib stipru to dūmu un cik brūnu to filējiņu, piemēram. Aha. Un, protams, cik viņa arī ir liela, ja viņš ir, teiksim, diezgan biezs, tur lielais sams, filējas biezums tur ir, nezinu, centimetri 3, vairāk vai 4, tad tur 1-2 stundām noteikti būs pamāsē. Kāpēc man likās, ka to augstā kūpināšana, tas ir kaut kādas 14-16 stundas? Var arī... kā tas ir, ja tas ir kaut kāda cita tehnoloģija? Nē, tās tehnoloģijas dažādas. Es saku, es arī pats esmu mācījies, pētījis, 14, var arī 14, protams. Jo ilgāk, tāpat kā pie karstās kūpināšanas, es uzskatu, jo ilgāk kūpina, jo pēc tam tas produkts ilgāk saglabājās, jo jebkura kūpināšana jau ir konservēšana būtībā, un augstai kūpināšanai arī, ja tas process tur pakūpina, pavītina, lai viņš tā temperatūra, tas mitrums saglabājās kaut kādā noteiktā diapazonā, tad tas viss ir ilgāk glabājās vienkārši un labāk. Garšas īpašības. Mums gan karšu kūpināšana šobrīd vairāk priekš garšas, nevis priekš konservēšana.
Nu, bet cik ilgi viņi apmēram tā glabājās, normālos apstākļos? Normālos apstākļos baigi pētījis neesmu, bet mēneši 2 man leduskapī neraustot siltumā, viņi turās droši. Procesa laikā, jā, protams, vītināšanas laikā ir svarīgi, lai tā muša netiek klāt, jo, cik mēs zinām, tad kurš ir taisījis voblas vai kā, tas sālījuma daudzums galīgi neietekmē mušas spēju uzdēt un mušu kāpuru attīstību, tas galīgi neizmaina. Nē. Tā kā no tās mušas tāpat tas vītinājums jāsargā. Pat kūpināts. Nenāk klāt. Tu šitā pat arī samināk klāt. Skatās uz to ēs. Nē, peld prom. Jā, peld prom. Tas bija zandartiņš. Parasti to izdomāt, ka varbūt tas ir samiņš. Ar to eholotu tikai skatoties. Jā, varēja jau redzēt, ka viņš ir maziņš. Tā kā tas būtu iedoma. Šodien mums būs tehnoloģiskais eksperiments. Pamēģināsim noķert samu. Bet pats interesantākais paskatīsimies, kā viņi reaģē uz koku, kā viņi kustās, kā viņš izskatās aktīvu targetā un kā izskatās divdimensiju sonārā. To varēs salīdzināt. Ja? Un tā kā mēs noķertu to samu, tad mēs viņu varbūt uzkopinātu augsti. Vai karsti. Vai karsti, jā. Ne augsti. Neviena nav vajadzīgs. Divdimensijā izskatās, ka sams. Nu, nē. Un tajā ir kaut kāds, tev ir uzreiz zandarts, jā. Tu jau redz, ka viņš ir Jā. Sams jau bija baigais. Pabraucam. Tā ir lielam samam, tādas pārītas. Mums bija tā, ka mēs bijām maziņi, tad mums tā maivabolu vajadzēja likt. Nē, irsi. Irsi, jā. Irsi jāliek uz lielā āķa, un tas būs samam. Tā mums Omīte stāstīja. Irsi noķert, jā. Es licis irsi? Nē, es esmu maivabolu licis. Uz samu? Nē, uz ālantu, uz meža vimbu, ļoti labi. Toreiz jau vispār bija tāds laiks, ka tur visādas brīnums mums tur stāstīja. Un vispār ir tā, ka šis te kungs, Jānis, ir tāds cilvēks, kad mēs bijām mazi puikas, kad dzīvojām tur kaut ko makšķerīt kaut ko, tad bija aiz tā līcīša, bija tāds Jānis. Lielāks puika. Jā, kurš no rīta 5 brekšus noķēra. Un pēc tam mēs to runājām tur ilgi un dikti, jā. Jā. Tas bija tā, ka 5 brekšus no rīta Jānis varēja noķert uz kaut kādu kombikormu tur, uz kaut kādu. Piebarots kombikorms un gruntene, kura bija uztaisīta bez mazai no slēpju nūjas. Jo kāti jau bija kādi bija, vai nebija. Bet katru rītu, ejot, barojot un metot tās gruntenes kaut kādus tur, jā, varēja pa 5 vai 10 tādus breksīšus, kilograms pusotra noķert. Tas jau tajos... Par fīderu gan to nenosauks. Tajās laikos vēl pasauli nezināja, kas ir fīders. Varbūt kaut kur Amerikā tikai. Nu, te to nezināja. Nu jā, tas te bija gruntene vienkāršā, parastā. Leģendām apvīts personāžs. Tad bija vienmēr tur kaut ko baigi noķēris. Un tad mums tā ir tāds otrs kaimiņš, kas bija tā kā tavā vecumā, Mārtiņš laikam. Jā, bišķi. Un tad viņš tur stāstīja, tur ir baigais. Mēs tur domājam, tad mēs braucām ar mocīti, stāv to līcīti. Vienreiz gan noķērtu līdeku, un tad pēc tam uz tās deltiņas ručkas es viņu uzkarināju, tad viņai vilkās asta mājā. Tā bija baigi. Tā kā šodien tā būs jāliek lietā, tā savu sentēvu zināšanas. Jā, jāmeklē kombikorms, jāiet šķiet brekšas. Brekšas ir daudz. Brekšas ir daudz, mēģinām skatīties. Tā tehnoloģija tāda, jā, tā tad ir kvoki.
izstāstīsim sīkāk par viņiem. Tu izstāstīsi tādu interesantas ierīces, kas rada skaņu. Nu, un acīm redzot tam samam patīk vai interesē. Un katrā ziņā viņš tad, kad viņš ir kaut kādā agresīvā vai pusagresīvā stadijā, tad viņš ceļās uz šo skaņu. Tad ir nolaists lejā brīnums. Brīnums. Citi bez brīnuma nolaiž kaut kādas ēsmas, citi ir ar brīnumiem nolaiž. Tā sanāk, jo lielāks, jo labāk. It kā, jā, tā runā. Nu, lūk, un tā viņš to ēsmu ieraug, un tad varbūt, kad viņš paņem. Tagad mēs te no rīta pamēģinām, nu pagaidām nekas nenotiek, bet diena jau gara. Tagad ir karstums. Tagad tāds vasaras nobeiguma karstums, nu, riktīgs. Nu, īstenībā karstumā jābūt, cik es tā atceros. Un kokotāji tur ir tā kā visur daudz, visu to samas daudz. Nu, mēs pamēģināsim arī izdaudzīt. Nu, paskatīsimies uz tīri interesanti arī pašiem, kā viņi uzvedās. Kā viņi uzvedās, kā viņi klausa, un ļoti labi redzēt ar trīs dimensiju versijā, kā viņš kustās. Tur jau var atšķirt samu, var sagraut ilūzijas tiem, kas sēž divu dimensiju un skatās, ka tas ir sams. Pārmans saka, ka tas nav sams, tas ir zeltāts. Nu, jā, tā ir. Nu, to paskatīsimies. Nu, labi, jāpameklē. Vai tu tad gribi uzdaudzīt? Nu, uzdaudzīt. Uzdaudzīs, paskatīsies. Ja nu gluži es redzēšu kādu mēķi, tad ja es neatteikšos viņam uzmest. Bet fokus mums ir, protams, uz savu makšķerēšanu. Tas viens mazais, tas ir. Tas ir maziņš samelīts, jā. Kādas reakcijas uz koku viņam nav. Savā nodabā tur arī peld. Tu taču te esi visu mūžu dzīvojis, un kādu tu esi sāms redzējis uz koku? Uz koku es neko daudz zēju, jo es neesmu aizrāvies. Lai gan kokoja interesanti, tagad mēs ar 2 eholotiem kokojam. Kādreiz taču, ka kokoja pat tādu eholotu, vēl nezināja tautu, bet tāpat jau kokoja, jau man liekas, 90. gados jau kokoja. Un tā bija mierīgi, tad, teikt, uz sajūtām brauca kaut kur, atrada kādu bedri un sēdēja tik ilgi, kamēr tas sams pienāca un ieblieza. Bet tajā bija tāda laika, ka tās zivis nevarēja karot apmaisīt. Nu, noteikti pēc uzpludināšanas to zivju noteikti bija tas tā loģiski, jo tomēr Hess ir 67. gadā uzpludināts. Nu, teiksim, 80. gadi, tad bija savairojušās tās zivis, visādi celmi, viss vēl bija daudz un dikti, un tā barības bāzes bija, un tajā noteikti tās zivis bija vairāk. Katrā ziņā asarīši, līdaks un visādas tādas arī bija ap tiem 80. gadiem vairāk. Tagad viņš bišķīt mazāk paliek. Ne, tā jau arī bija. Mēs jau esam pamēģinājuši eksperimentālā kārtā. Te vienu vakaru, kad tie sami ir aktīvi, tad principā arī tur nemaz nevajadzētu faktiski jau to eholotu. Nu, īstenībā jau viņš pieskrēja. Nu, viņš pieskrēja uzreiz kokojot, jā. Tas eholots tikai, lai tu varētu redzēt un ķipa sagatavot. Es jau bēdzinu uz augšu vēl, bet viņš neko nesaka. Paģēba, papakstīja. Redz kādu. Obā, ir! Redzēju, kā viņš tev. Jā, es rokā jūtu viņu. Protams, mazulītis, bet ir. Šitāds te mums pirmais. Eksperimentālai. Šitas laikam ir pat zemmērs, ne? Šitas ir zemmērs, viņš ir sportiskais. Aptuveno pielikt. 50 un... Nē, bet 56. 56. Nu šitāds te. Laižam atpakaļ, vai otrā. Nu jā, interesantāk arī pašam tas process. Šobrīd mēs meklējam ar eholotu. Tas varbūt pat reizēm traucē, kā viss, ka mēs tur... Oi, nav, ticības nav, fiksi braucam prom. Ziemā jau arī divas tehnoloģijas. Ir daudz urp tāliņģis skraidīt vai sēdēt pie viena āliņģa. Citreiz arī tas, kas sēž pie viena, kaut ko noķer. Jā, tas ir tas, kurš tagad
kad ir nolaists līmenis, salicis ekala savu ģipi kā tos punktus. Jā, tur, vai sazīmēs tur kartes savus, bērza tāda trikmetra un no tā tikmetra. Kāda atšķirība tiem kokiem? Skaņas atšķirās, un manā gadījumā, teiksim, arī tādā, es tur baigais profesionāls vēl uz viņiem galīgi neesmu. Manā gadījumā ir tā, ka es viņus mainu tad, kad ar vienu man vairs nesanāk skaņa, viņš kaut kur sāk man kaut kā tur, nezinu, uz dienas beigām roka nogulst, un nevis sanāk tā tagad skaņa, bet kaut kāds tur tagad visu laiku sanāk, bet tad ir kaut kāds tur šitāds variants. Un te es pamainu citu, kuru varbūt ar spēku lielāku, var visu plecu spiest. Šitos it kā es daudzu ar taisnu roku. Var arī šādi daudzīt. Bet šādi viņš, teiksim, otrs koks labāk strādā gandrīz kā ar roku izgriež. Tā ir vieglāk. Ar viņu arī it kā ir vieglāk, bet, es viņus mainu tā, ka man sāk nesanākt. Vai tas uz samu atsaucās, nezinu. Es domāju, ka līdzīgi. Ir jau arī dažādas teorijas, kad skatījos, cits daudz visu laiku, citiem ir tur kaut kādi 5 uzdauzieni, kāds 5 reiz uzsit, tā maza pauzīt, un tad 1 un 2, un tā gaida. Bet es tagad sapratu pēc eholota tas, ka tur uzdauzi un ilgi gaidi, tad it kā eholotā sāk parādīties atkal svītriņas zivis, bet īstenībā tās ir baltās zivis. Tās atkal sāk peldēt atpukaļ. Cerams, ka vēlāk sami paliks aktīvāk, un tad mēs redzēsim tieši kā tas kokošana uz viņu reaģē, jo tu vienreiz mums bija tā, ka viņš vienkārši tu koko, viņš pilnīgi tā kā magnēti nāk, tikko tu pārstāji kokot, viņš aizskrojām. Bet pilnīgi... ne uz visiem tas bija. Tas ļoti... uz kaut kādiem aktīvajiem, kam tas interesē, vai es nezinu. Jā, cik saprotams, tad tas koks viņus kaut kā tur pamodina un uztracina. Var jau būt, ka kaut kādu trubu arī var sīst pa ūdeni, un tāds pats rezultāts. Es domāju, ka ar to arī ir. Tur nav nekāda tur baigākā maģija, jo kur arī sevišķi benzīna motors, tā ka viņš tukšā apgriezienā tā buk iet, ļoti bieži sams nāk augstā. Šitas bija tās tur tiltiņa ražojums, kur uzlicis bleķīt. Tas ir tāds pēdējais gulums. Viņš ir baigi viegls, ar viņu liekas, ka ir viegli kokot, bet man kaut kādā dienas beigās sāk pazust. Viņš nestrādā. Šis ir tāds vienkāršais variants arī ielīmēts. Šitās man kaut kur ir, bet viņš tāds jaudīgs. Bet tā kaut skaņa viņam pilnīgi baigā pretestība viņam milzīgi, jo viņam jau tas viss pretī. Šis ir kaut garā augstākam bortam noteikti labāk, lai tu var aizsniegt. Šitas tā. Un tad jau tu trenējies, lai tev atkal mazāka pretestība ir. Bet sākumā tas ļoti grūti ir. Kaut kas vienreiz 2 sitieni sanāk un 4 nesanāk. Un dienas beigās, kad roka ir galīgi nogurusi un nav tās stingrības viņai, tā viņš kaut kur nopeld un sāk taisīt. Būtiski būtu tas, ka tad, lai tu viņu vienā tādā nogrieznī, lai nestaigā roku. Stingrā rokā, lai viņš strādā to kustību. Šo var nopirkt gatavu ar trīsžuburu āķīti, bet trīsžuburu āķīti es nomainīju pret šī tādu sistēmiņu. Jo trīsžuburu āķītim uzliek, viņš kaut kā pārslīd pāri. Šeit ir tā gumija, 2 nozīmes, viņš nosedz āķīšu galus, ķipa ir tā teorija, ka samam nepatīk nekas tas metāliskais. Un otrs labums no tām visām gumijām ir tas, ka viņš neļauj sapiņķēties kaut kādam tur peldotais liekai un tā tālāk, viņš tomēr viņu notur drusku stingrāk. Šī gumija vēl vienu efektu dod, ka tas āķīts katrs tiek turēts uz savu pusi. Kur viens ir uz vienu pusi, otrs ir uz otru pusi. Tā gumija ļauj viņiem pretējās pusēs būt. Tas, teiksim, copējot viņam it kā ir gan liels kumos, gan lielāka varbūtība aizķerties.
Nu, trešais varētu būt, ka viņš iedod to masu un pievilina ar savu spožumu ar visu pārējo. Tas ir saucamā raganiņa. Šeit ir sistēma atkal bez raganiņas. Tas pats būtībā. Pārējais jau ir vienkārši kaut kāds jūras. Pārējais kāds. Nu, kārt arī no sākuma ir it kā es pirmo kātu salauzu tā godīgi uz pirmā sama, tad nopirku maksimāli smagu, maksimāli cietu, bet pēc tam tu saproti, kad vajag to kātu tomēr, lai tu redzi copīti, un lai tu jūti to zīvi. Būtībā šis kāds arī jau ir bišķīt gandrīz pa garu un bišķīt pa cietu, viņi varētu vēl mazāku, vieglāku. Tāds kātiņš tomēr uz tās ēsmas var redzēt, ka viņš arī jūtīgs ir. Un samiņš jau, ka viņš tā sāk spiest vai uzsist, to visu var just. Tev jau tas zemmērs vakar mazais tāpatās. Tāpatās visu redzēja, visu jūt uz zemmēru, lai gan kāds ir tāds, ka šo jau varētu arī vilkt noteikti trofejnieku ārā, un nebaidoties, ka kaut kas var salūst. Šeit ir baigi labi tā karpus pole, kad tu pagriez vaļā, un viņš tev sāks pats aizbrauc lejā ar dažiem apgriezieniem, ar diviem apgriezieniem tu pievelc viņu. Viss. Viņš jau ir klāt. O, kur viņš palika apnika. Tas ir rekord. Viņš skatās tur. Tas te bija rekords sams. Tas jau ir tāds, kas ir aktīvs. Uz mešanu, jā. Viņš saka, ka viņam uzkluko. Pazūd. Pazūd vienkārši. Tu šīs rakstās? Jā. Kur ir grāviņi. Tas ir samiņš, bet tie samiņi negrib nākt pie mums. Kaut kur viņi tur dziļumā peld pa kādam. Un tas ir augstāk viens, redzi? Tas ir mazais samels. Tas gaida ēsmu. Jā, bet tas ir šausmīgi, vai pat zandartiņš laikam. Tas ir mazais muļķītis. Tie burbuļi. Kaut kas nāk man pie ēsmas, panāca riktīgi augšā. Tas ir maziņš. Maziņš, kur viņš pie ēsmas. Tas ir burbulis. Nē. Burbulis iziet cauri svītrē, jā. Redzu. Ka tas ir burbulis, kā viņš iet slīpo, ja tā aiziet. Esmu neku tie burbulīši, ja? Tik. Un augšējā eholotā redz slīpo svītru. Tur no sākuma varēja padomāt, ka tas ir kaut kāds zivs nāk. Nu, var redzēt, ka viņš ļoti taisni tā līnija. Nu, rekur ir kaut, bet tas ir tā ir maza zivtiņa tur. Rekur tev parādās drusku. Viņš jau būtu liela zivs, un arī jau šeit var saprast, ka viņš ir mazāks pat pa ēsmu, jā. Arī te var redzēt, ka tās svītras ir neadekvāti, nu, maziņi salīdzināt. Pēc tam paskatāmies uz laivu eholotu, te jau redzēt, te nabadziņi kaut kādi tur pelda. Bet tas ir samels, viņš jau kaut ko te blandās gar pa pakšķiem, bet viņš nenāk mums klāt. Šitādam vajadzētu mest uz spinīti, bet nu, arī maziņš ir. Redzi, uzkoko, nāk apakaļ. Tā kā viņš grib pievilkties. Un ko vēl viens? Nē, tie breki. Jā, varētu būt. Re, kur ir tie kauli? Tagad ir pliki kauli palikuši, tad bija āda riņķi. Brauc klāt. Katrā sērijā ir kaut kāds dzīvnieks. Pagājušajā tas bija tas peldēji. Bija peldēji. Ko es varu pateikt? Daugavas krasta nevienu nežēlo. Jā. Pagājušais viens peldēja, tagad te viens ir nav atpeldējis. Pārakmeņojies. Pat, jā. Tad ir tā labi, ielaižam lejā. Man jau liktos skaisti tagad, kur svītra ceļās viena. Bet es vispār nesaprotu, kas tā tas bija. Tas bija tas, kas tur aizskrēja kaut kā. Jā, laiva aktīvi, visas cerības un ilūzijas graujās ātrāk. Sagrauj. Sagrauj uzreiz vēl ar
Vēl ar parasto devēju svītriņas skatoties, vēl ir cerības. Nu jā, nu reku tev jau tur viņš arī ir, bet tas ir Mikroskopisks, tāds kaut kāds. kurš pēta ēsmu, jā, ķipa. Ķipa pat nepēta, bet Pat nepēta, viņš vienkārši tā dziļumā ir trāpījis. Jā. redz ar blakus tas. Jā, tas arī viņš tur tup. Kad tev nāks tie breki, divi virs tev sabīs. Bet vispār sami nav. Kas viņa galīgi? Uz kādu pamata, kādām tiesībām? Kāpēc nav? Kurš viņus atslēdz? Kurš to pogu nospied? Kurš izslēdz samus? Kurš viņiem izņēma baterijas? Kurš viņiem aizliedz kustēties? Kurš ir atbildīgs? Ja kur burbulis nāk kaut kāds? Arī sams. Jā, kaut kāds maziņš. Pasāvam, varbūt tas, ka viņi sarodās, mēs jau baigi noskrienam, varbūt tās pātri. Nē, mēs izmantojam 8,3 kilohertz, jo tad stars ir daudz platāks. Mums jau ir jādabūna tas, lai mēs maksimāli daudz redzam ap zem laivas. Tad 8,3 kilohertz un jūtīgumu mēs uzliekam mazāk tomēr, lai ar -2 tāpatās jau ir diezgan koša tā līnija. Ja? Mums jau nevajag tur visus tos mazos brekus redzēt, kas traucēs skatu, bet tikai to, kas ir īstais. Tā kā mēs tā labāk vai mazāk. Tā. Tas arī viss, te vairāk arī neko īpaši nevajag. Nu, ka te viens kaut kas ir parādījies, bet te jau var redzēt, ka viņš ir mazāks. Nu, varam apstīties, kas tas tāds ir. Jau paskaties, tikmēr ir atnācis samiņš. Maziņš. Bet tas ir cits. Tagad, kur mēs viņu varam sākt redzēt tajā. Nāk uz augšu. Jā. Vēl šis nāk. Jā, viņš nāk skatīties. Kur viņš ir? Nopēc. Viņš nomuka nost, kamēr klokojām, viņš nāca skatīties. Tagad nomuka lejā. Pakloko vēl. Mēs jau redzam, ka tur nav nekāda brīnuma. Tur to aktīvu targetu vienkārši var ātrāk nopēlēt, vai viņš nāk augšā vai nenāk, bet faktiski nekāda tur baigā atšķirība nav. Tā ziva, kas ir aktīva, tā arī nāk un viss notiekās. Un tas, ka mums ir aktīvi, mēs vienkārši redzam ātri, vai tur kāds tuvojās vai netuvojās, cik viņš ir relatīvi tur 3 dimensijās pret tavu mānekli. Vēl arī tas, ka tu labi var atšķirt, jau mēs mierīgi varam atšķirt, vai tas ir zandartiņš vai mazs samels. Un to izmēru arī daudz labāk var atšķirt tomēr aktīvu targetā nekā tradicionālā eholotā, jo tev ir tikai līnijas biezums, kurš arī var variēt no tā, cik viņš ir tuvu sonāram. Bet šitajā tur mēs redzam uzreiz visu. Bet tā faktiski jau tie, kas ir ņēmājis, tas ņems. Man copa aplikācijā ir interesants jaunums, ieiet copas gudrībās, pēc tam apskatoties sadaļā copas vietu apraksti, var izvēlēties ezerus. Piemēram, ieiesim Lādes ezerā. Tur ir konspektīvs apraksts par visu, kas būtu vajadzīgs makšķerniekiem. Un interesanti tas, ka arī tur var apskatīties, piemēram, par to, cik ir zivis laistas iekšā, kādas ir apsaimniekošanas darbības, licenzēm atskaites un visādas tādas lietas. Kur paskatāmies, piemēram, Burtnieka ezers. Ja? Tad te ir adreses, licences, kur nopirkt, kas paveikts 2001. gadā. Pieņemsim, te var to iepazīties makšķernieki un visi cilvēki ar to, kas ir izdarīts. Tā kā jūs varat sekot savam mīļākajam ezeram, vai kur jūs braucat copēt un arī redzēt visas lietas, kas notiek. Piemēram, arī licenzētā makšķerēšana Daugavā lejpus Pļaviņa Hesna. Tas ir gandrīz tur, kur mēs esam, tikai aiz Hesa. Arī var iepazīties ar šīm te visām darbībām, kas ir izdarīts. Sakoptas teritorijas, konteineri, un arī par visu licenžu iegādi, kādas ir kontrolas lietas un tā. Protams, ja jums ir bijusi licence, tad neaizmirstot viņu nodot elektroniski licenžu atskaiti, ko var arī izdarīt aplikācijā Mancopa.
Tā kā nolaižās vakarē. Nē, viņu pačubināšu, ko viņš teiks. Vat. Skatās. Šis tas tāds mānīgs. Lūk, tā svītra, jā. Viņš... Stop. Tagad viņš ir pie manas svītras. Vajadzētu, lai viņš paskatās. O, atstāja. Sāka nākt uz augšu. Viss, labi. Patīša. Netuvojas klāt. Jā, tuvāk viņš nenāk. Tuvāk viņš nenāk. Vai nav? Ir tuvāk. Patinam. Tā kā kaut ko sāka tirināt. Tad tā lēnā viņa. Šitas tāds kaut ko interesē, jā. Ir, tirina. Opā! Ai, norāvās. Notirināju riktīgi. Un kas mums notika? Aknu noplēsa kā parasti. Kāpēc tā? Viņam vēl iedot. Es nezinu, viņš vai nu liels nebija vai kā. Nē, viņš bija normāls, viņš bija zem metra. Nu labi. Ai, Norāvās. Bet smuka svītra viss, kur arī viņš aizmūka. Jā, paskaties. Te viņš uztirinājās un aizlaidās. Nu, sanāk pātri piecirt? Nu, laikam, man nervi neizturēja. Viņš stiepa uz leju. Stiepa uz leju, bet vajadzēja varbūt vēl iedot, lai viņš ierīja. Nu, iedos vēl. Tagad. Sopēja vakar, nē, aizvakar un parīt. Uj, to vajadzēja izslēgt. Dāmas un kungi, augti kūpināti, copes garš. Paldies tev, Jāni. Tas bija lieliski. Mēģināsim šeit. Es arī gribu padaudzīt ar koku. Nā, pēc tam. Es tev varu iedot. Jā, bet taisnē tai kustībai. Lai salūza. Viņš iznāca ārā. Beidzās. Dāks jau tas koks bija. Nē, bet viņi jau var salīmēt. Jā. Pats ar viņu galvā. Jā, tev nākošais lūdzu pamēģina šito viegli.